Un šovakar izglītības un zinātnes ministrs Roberts Stīls Panorāmas studijā. Sveicināti! Sveicināti! Ministrs kungs, mums droši vien saruna jāsāk ar šo skaitli, kas šodien sabiedrībā un īpaši pedagogu vidū ir izraisījis zinām viļņošanos. 6000 pedagogu nākotnē Latvijā varētu būt lieki. Tātad, precizējot, jūs nostāja ir tāda, ka netiek plānota pedagoga atlaišana, bet viņu skaits, ja tā var teikt, samazināsies dabīgā ceļā nākotnē. Patiešām no izglītības zinātnes ministrija nepieņem darbā ne atlaiž skolotājs un ne manos, ne IZM plānos nav ne šogad, ne nākošajā gadā, ne arī turpmāk samazināt pedagogu skaitu. Tā ir atšķirības starp pedagoģiskiem darbiniekiem un skolotājiem, tā liekas varbūt tehniski, bet pedagoģiskie darbinieki ietver arī sociālos darbiniekus, asistentus un tādu lietu. Un tur drīzāk mēs pat varētu sagaidīt, zinām, palielināšanos dēļ tā, ka skolās mēs īstenosim iekļaujuši izglītību, tas ir no specializētajām skolām ar īpašām vajadzībām pāries, ir nepieciešamība pēc atbalsta skolotājiem ir audzināšanas un interešu izglītības jomā. Tā kā kopējā skaita ziņā tur tādas nobīdes būs, bet neviens ministrijā neplāno konkrētu rīcību šai ziņā, jo patiešām tas ir skola autonomijas un skola paša jautājums. Bet šķiet šī šodien ir pirmā diena, kad publiski tiek nosaukt šis skaitlis 6000 skolotāju. Nākotnē Latvijā varētu būt lieki. Nu, tas ir tiešām diskusijas sakarā, domājot un salīdzinot ar tām demogrāfiskajām tendencēm, kas Latvijā un citviet notiek, un proporciju, kāda ir skolotājiem pret skolēnu skaitu citās valstīs. Piemēram, mūsu 11 bērni un skolotāju un Somijas 16 bērnu skolotāju. Tas, ka mums ir bijis pēdējo 6 gadu laikā gandrīz 100000 skolēnu skaitu samazinājums, un savukārt skolotāju skaits samazinājas nedaudz vairāk par 4000. Nu, tur tāda zināma disproporcija ir novērojama, un visdrīzāk nu, tā atspūkļosies kaut kādā brīdī pašām skolām gan lemjot ja, par skolotāju skaitu kopējā samazinājumu, bet saka, tur būs atkal citas pozīcijas kā pedagoģiskā darbinieka kopumā, kas pat varētu to palielināties, nevis samazināties. Tīkums mūsu saruna šobrīd noteikti klausās arī studenti, topošie pedagogi. Kā viņiem uztvert šo ziņu, ka iespējams viņi nākotnē izglītības sistēmā nebūs vajadzīgi. 6000 cilvēku lieki. Ja, tieši otrādi, es domāju, ka viņi būs vajadzīgi, jo skolotāju sastāvs nebūs. Ir jāatjauno. Tūkstots beidzot katru gadu, tur vēl būs ilgi jāatjauno. Tas skolotāju sastāvs, viņš tomēr ir novecojuši, un cilvēki arī ir pirmspensijas vecumā, kas nu, tā vai savādāk tomēr dosies pelnīt atpūtā. Es domāju, tur gan nav ne mazāko šaubu. Jaunajiem pedagogiem? Nē, nu, tur viņus visus vajadzētu ņemt, bet tur jau ir tas āķis, kāpēc tad viņi neiet, un tāpēc, ka tas atalgojums nav gana atbilstoši, un tur gan ir jāstrādā, jo tas plāns, kas savulaik 7. Gadā tika pieņemts, tāds pietiekami optimistisks par algas pieli, ar 9. Gadu un krīze ir pilnīgi pārtraucies. Mums ir jāpiedāvā realistiska alternatīva, kādā veidā kā palielināt skolotāju algu. Tādā kontekstā jau tā diskusija arī bija. Viena alternatīvām, kuras piedāvā izglītības darbinieku arodbiedrība, ir tā, ka varētu atļaut vienā skolā pasniegt vairāku mācību priekšmetu skolotājiem, lai viņam nav jābrauc pa 3-4 skolām, lai viņš šo slodu savākt, vai jūs šādu priekšlikumu iniciatīvu atbalstāt? Es domāju, ka šādu un līdzīgas lietas, kas nojauc mākslīgas barjeras, kur skolotāji nevar strādāt vairāk, kā kaut kādu noteikumu nosaka, ir, protams, vienkārši jāņem nost. Jūs to rosināsiet, atbalstīsiet? Protams, un ir virkni lieta, ko mēs patiešām varam izdarīt valdības līmenī, kur nav jāiet tā kā likuma laukā un kaut kas jāmaina. Un šādas lietas, kas ļauj skolotājiem strādāt, integrējot, apvienot, ir vienkārši ļoti pozitīvi, bet tā tomēr nav risinājums visai sistēmai un arī algu palielinājumam kopumā sistēmā. Tāpēc arī tā galvojuma sistēma tiek piedāvāta kā ideja, kas varētu palīdzēt. Un tas ir vienīgais, ko es redzu, realistiskais plāns vidējā termiņā palielināt skolotāju atalgojumu. Protams, daudziem šai brīdī ir jautājums, kad? Pats optimistiskākais ir 14. Gads, kurā varētu mēs reāli redzēt jau, kad pieauga atalgojums, bet tas ir saistīts ar pašas galvojuma sistēmas ieviešanu, un tur savukārt ir būtisks vienošanās ar pašvaldībām, jo skolas tomēr ir pašvaldība pārziņā. Saku, tās nav izglītības zinātnes ministrijas iestādes. Es to uzsveru. Mums nav nu, tiešas ietekmes uz šiem procesiem. Vēl par jūsu plāniem viena no lielākajām ieceriem ir arī paša ministrijas reorganizācija. Neliels citāts – vēlamies samazināt darbinieku skaitu. To jūs šodien teicāt sarunā ar izglītības pārvalžu vadītājiem. Un šajā pašā sarunā šodien jūs arī atzīstat, ka piemēram par pirmskolas izglītību visā ministrijā atbild tikai viens cilvēks. Jā, tātad, tā tas ir. Kādā virzienā šī reorganizācija?
varētu notikt ir noteikti, vienā vietā samazināt jā, protams, un citur pielikt? Nē, bet ko es manās interesēs nav palielināt darbinieku skaitu izglītības ministrijā. Tas nozīmē, mēs domājam tikai par samazināšanu, taču tas nozīmē ne jau mehāniski samazināšanu saistībā ar noteiktām funkcijām un prioritātēm, kas nozīmē, kādos virzienos mēs uzsvērsim un nu, veicināsim vairāk darbinieks, nu, piemēram, pirmskolā, kas ir reforma virziens, tāpat profesionālā izglītībā. Citās atkal būs apvienošana, acīm redzot, cilvēku samazināšana. Tas tomēr ir saistīts ar pašu reformu īstenošanu, tos virzienus, kurus esam nosaukuši, tur arī tā koncentrācija ir kāds aptuvens skaitlis, par cik varētu samazināt? Ziniet, labs jautājums, es domāju, 20% tas būtu jau tā kā maksimums. Un starp pašreizie un 20% mēs skatīsimies. Vēl skolotāji saka, ka pagaidām no izglītības ministra dzird tikai vīzijas. Kad varētu sagaidīt kādus konkrētus aprēķinus, plānus, termiņus visu šo jūsu ieceru īstenošanai? Nu, vienu lietu mēs dzirdējām algu pielikumus. Paldies, ka nepagaidīja vēl 100 dienas, bet tu viss skatībā. Es domāju, ka ir jau kaut kādas rīcības, kas ir notikušas vakardien pa procentiem kategoriju vietā. Mums ir nomainīts proporcijas arī latviešu valodas skolas. Tā kā kaut kādas konkrētas rīcības jau notiek. Mēs esam lēmuši arī par izmaiņām, kā mēs rīkosimies ar ERA finansējumu profesionālās izglītības iestādes. Tā kā darbības jau notiek un tās nav tikai redzējami. Attiecībā uz reformu plāniem es gribu atgādināt, ka 12. Gada budžets jau nepieļauj milzīgu reformu veikšanu, tāpēc, ka tas nav tā strukturēts. 13. Gads gan. Un tas nozīmē, ka uz pavasari, kad reformas tiek plānots, budžets plānots, ir jābūt konkrētam detalizētam, ziniet, Excel tabulas līmenī ar rīcību. Jā, tieši tā, un tam ir 5 darbgrupas ar termiņu marts, reformu plānu detalizēt ar aprēķiniem par to, lai varētu to integrēt 13. Gada budžetā. Izglītības un zinātnes ministrs šovakar Panorāmas studijā. Liels paldies par sarunu. Paldies jums!